Pēdējā noslēguma dienā viesi no 7 valstīm – Lietuvas, Itālijas, Bulgārijas, Rumānijas, Turcijas, Slovākijas un Polijas – pulcējušies Skrundas kultūras namā, kur iemēģināja savas prasmes Latviju dančos, nogaršoja Skrundas arodvidiskos audzēkņu gatavoto un pārunāja turpmāko darbību. Šis ir pirmais seminārs. Ja? Patiesībā vadītāja valsts šim projektam ir Turcija, bet viņiem nebija šīs pieredzes projektu organizēšanā, un mēs tā varonīgi ņēmām uz sevi šo un sāicinājām visu. Un patiesībā tagad ir tā darba, tāda uzdevuma veidošana, tāda skeleta būvēšana, kā saka, turpmākajam 2 gadu darbam. Mēs pašreiz arī esam jau čakli pastrādājuši, visu mūsu tās augstu novērtē, jo ne tikai tas, ka viņiem patika, kā mēs viņus uzņemām, viņi patiešām ir sajūsmā, bet arī mēs jau esam skolēnus aptājuši, izveidojuši dažādas anketas par ksenofobiju, tā bērniem pieejamā veidā. Ja? Šis ir otrais komēnijas projekts, kurā Oskara Kalpa Krudbāšu pamatskolē izdevies piesaistīt finansējumu. Iepriekšējais nesen noslēdzies, bet nu 2 gadus tiks īstenots projekts ksenofobijas pārvarēšana ar Eiropas kultūru dziļāku izpratni. Tādējādi aizspriedumi, nepatik pret svešo, citautiešiem tiks pārvarēta ar attiecīgo tautu pārstāvi un kultūru iepazīšanu. Projekta vadītāja Aija Vainaga atzīst, ka viņas prāt Latvijā ksenofobija nav tik izplatīta, tomēr projekts būs noderīgs ikvienam iesaistītajam. Kas projektā ir varbūt savādāk kā cits, iepriekšējos gadus ir tas, ka skolēni šoreiz varēs piedalīties. Labi, nav daudz, mēs nu pats sadalījām jau kā noteikti šī skolēna apmaina, un muskos tomēr 4 bērni varēs izbraukt uz ārzemēm. Projektā aktīvi iesaistījušies arī Rudbāšu pamatskolas skolotāji. Mēs ne tikai paši kaut ko mācam vai saviem bērniem vai kontaktējoties ar citiem, bet mēs paši arī mācamies kā skolotāji. Mēs iegūstam daudz zināšanas un arī tagad, veidojot plakātus par šīm valstīm, kas brauc pie mums, mēs tik daudz interesantas informācijas par to uzzinājām. Nu, man pašai ļoti patika šis uzdevums. Latvijā 3 dienas viestojās galvenokārt dažādu valstu skolu skolotāju un direktori. Ārpus semināriem viņi apskatīja arī Skrundu, Kuldīgu, Liepāju, bija redzējuši arī gaismas festivālu Staro Rīga. Viesi ne tikai iepazina latviešu tradicionālo kultūru, bet arī pabija dažādās mācības stundās, skatījās dažādo un līdzīgo gan izglītības sistēmā, gan mācīšanas metodēs. Neviens vienāds zina, ka Latvijā ir pirmo reizi. Ar šo projektu mēs iepazinām kultūru, apmeklēja arī angļu valodas stundu. Tur metodas līdzīgas kā pie mums, bet mums, piemēram, skolā nav mājturības stundu un nemāca gatavot ēst. Pārējie priekšmeti gan tādi paši. Mēs gribējām vairāk uzzināt par Eiropas Savienības valstīm un to izglītības sistēmu. Mums te ļoti patīk, cilvēki ir ļoti draudzīgi, un es domāju, viņi ir lēpni par savu valsti. Vislabākais komēnijas programmā mums ir iespēja ceļot uz dažādām Eiropas Savienības valstīm un dot šo iespēju mūsu bērniem, jo lielākajai daļai nav iespēja ceļot uz ārzemēm un iepazīt tautu kultūru. Pats labākais, ka satiekam jaunus cilvēkus, varam paskatīties, kā viņi dzīvo, un bērni redz, ka pasaule nebeidzas viņu durvi priekšā. Esmu 4. klases skolotāja un redzēju, ka te metodas ir līdzīgas. Pat programmas jums maina tikpat bieži kā mums. Projekts ilgs 2 gadus un tā laikā tiks iepazīta visu iesaistīto valstu kultūra. Tādējādi dalībnieki sapratīs dažādo kultūru līdzības un atšķirības un tiks veicināta iecietīgāka sabiedrība. Izpētes materiāli tiks dokumentēti gan video, gan foto, gan citos vizuālos materiālos un ievietot īpaši izveidotā mājaslapā. Darba valoda ir angļu, tāpēc arī tās lietošanas prasmes tiks uzlabotas. Ieva Benefelde, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.